pastāstīšu, vakar bija tāds skaists reids pa novadu kopā ar Ogres novada godu pilsoņiem, kultūras namiem, tikšanās ar kultūras darbiniekiem un praktiski pa visiem pagastiem izbraucām un novada pilsoņi bija tik gandarīti par kultūras darbinieku entuziasmu, daudz ar minimāliem līdzekļiem un lielu darba spēju, bet daudz jau padarījuši. Tā kā tāds skaists saulēns pasākums vakar sanāca un droši vien, ka būs jāorganizē šādi vēl. Cilvēki ir tieši priecīgi par to, ka pa novadu šādi teiskos ir tik organizēti. Nikolēks un Anita ļoti veiksmīgi bija sakārtojis programmu. Tas tāds skaists pirms bija tā izpilddirektori saimniecība. Tā, nu, darbi turpinās, galvenokārt notiek tātad ceļa apsaimniekošana un uzturēšana, tādi ikdienas darbi. Būvniecība, kas mums notiek pilsētā, arī iet uz priekšu, nekādu tādu īpašu izmaiņu, kopš pagājušās sēdes nav. Tātad Ogres upes aizsarg dambis, nākošu nedēļu notiks asfaltēšanas darbi pirmai, otrai, trešai kārtai. Turpinās tātad visa pārējā dambja nostiprināšana un uzbēršanas. Šīs nedēļas laikā mums tiks iedoti risinājumi, kā stiprināt šo te Ogres upes krastu pretējā pusē, Čakas prospekta un Strelnieku prospekta tātad rajonā. Un tad atkarībā no šiem te risinājumiem arī mēs zināsim, cik mums tas izmaksā. Cik redzot, tad būs steidzamā kārtā jālēma par šo te finansējumu. Jo, ja mēs šos te darbus neveiksim, acim redzot, nonāksim pie tā, ka būs jāslēdz viena kustības josla un jāveido vienvirziena, varbūt ne vienvirziena, bet, nu, tātad viena kustības josla būs jāslēdz šajā tiešā, jo, diemžēl, šī nogāze ir pietiekoši bīstama un tuvojās ziema, slidens laiks būs, tātad mums ir jānostiprina šī nogāze un jāuzstāda drošības barjeras, pilnīgi vienmēr. Tie tādi, laikam, paši svarīgākie darbi, kas mums sagaida būtiski tuvākajā laikā. Paldies. Informatīvās daļas vēl pagājušā komitejas sēdē mēs varējām klausīties tādā spiltā monologā Pūķis kundas izpildījumā. Tā kā mums izglītības jomas pārvadu priekšniece ir vietā veselība kārtībā, tad es ļaušu tomēr atbildēt un dokumentēt mazliet to tēmu, kas saistīja par izglītību, par bērnu skaitu palielināšos, par finansējumu. Lūdzu, kā mās. Jā, uzpirms es gribu teikt paldies visiem deputātiem, kuri pagājušajā ārkārtas sēdē pieņēma lēmumu tomēr atbalstīt šos atbalsta pasākumus mazajās skolās, kā mēs viņus saucam par mazajām skolām, lai gan patiesībā tas ir vidusskola filiāles un Taurupes pamatskolas filiāles, jo līdz šim prakse bijusi ir tāda, ka mēs īsti neesam sapratuši, cik un kas maksā tieši finansējot šīs skolas, kur skolēnu skaits ir ļoti mazs. Jā, es arī vakar beidzot atradu, paldies Ogres faktiem, pagājušās ārkārtas. Vispirms es atvainojos, jo sēdē nepiedalījos tāpēc, ka biju slimnīcā dažas dienas. Bet vakar vakarā noskatījos ārkārtas sēdi un gribu arī deputātiem precizēt un droši vien arī komentēt šeit izteiktos emocionālos pārmetumus dažus. Vispirms Silvijas kundze ļoti pareizi norādīja atkārtas sēdes laikā, ka Ogres novada pašvaldība ir vērsusies ar vēstuli izglītības un zinātnes ministrijā, jo finansējumu dala izglītības un zinātnes ministrija, nevis pašvaldības savienība. Un tas, kas pagājušajā sēdē netika minēts, Lūdzkums teiktā, tas bija nosaukts kā precedents. Es gan viņu teiktu, ka pagājušajā vasarā stājās spēkā jauna ministra kabineta noteikuma 333, kas ir iepriekšējo ministra kabineta noteikuma 1616 grozījumi. Un tur stāv rakstīts tāds punkts 4 prim,
stāv rakstīts, ja novadu un Republikas pilsētu pašvaldības veicot izglītojumu uzskaita kārtējā gada 27. Maijā ir konstatējusi, ka šis bērnu skaits, es mazliet saīsinu tekstu, 1. septembrī būs lielāks nekā esošā gada 27. Maijā, tad pašvaldība rakstiski par to informē līdz 31. Maijam Izglītības un zinātnes ministrija. Tāpēc Silvijas kundzes teiktajā, ka mēs esam rakstījuši vēstuli, ir precīzi, tikai viņi neatsaucās uz šo te ministra kabineta noteikumu normu. Mēs pat esam rakstījuši divas reizes, arī augustā informējot, ka tomēr pēc fakta, nevis augustā, bet septembra sākumā, pēc fakta tiešām skolēnu skaits ir lielāks septembrī. Tā kā vēstules ir bijušas divas. Es to nenosaukšu par precedentu, es to nosaukšu par jaunu ministra kabineta normu stāšanos spēkā tieši šajā mācību gadā. Ja mēs atceramies, kas bija pagājušajā gadā, varbūt deputāti, kas ar izglītību nav saistīti, to neatceras situācija bija līdzīga, tikai nebija šo ministra kabineta noteikumu. Arī tika pirmais skaitlis skolām piefiksēts 27. Maijā. Septembrī dažām pašvaldībām šis skaitlis bija lielāks nekā 27. Maijā, un mēs vairāk skolu direktori, precīzāk trīs, Uguns pirmās vidusskolas direktori, Mārupas vidusskolas direktors un Ķekavas novada vidusskolas direktori griezāmies pie toreiz esošā izglītības ministra Dambrovska kunga un arī panācām, ka tomēr šie 27. Maija skaitļi netika ņemta vērā, bet vēlreiz saku, šī gada situācija ir citāda tādēļ, ka ir jauna ministra kabineta noteikumi. Pārdomājot laiku, kas ir noticis šajos četros gados izglītības jomā kopumā, tūlīt ir saimes vēlēšanas 4. Oktobris, un izglītības sistēma šajā laikā ir atdzīvojusi, piedzīvojusi, darbojusies ar trīs izglītības un zinātnes ministriem, kā jūs visi ļoti labi ziniet, tad man gribas tomēr pieminēt vēl vienu faktu, ko es varbūt neesmu publiski paudus, un tomēr man gribētos arī deputātiem šo situāciju izstāstīt. Tad, kad darbu uzsāka Ķīļa kungs, bija ļoti daudz reformu, bija ļoti daudz ideju, bija ļoti daudz darba grupas, vairāk kā 10 darba grupas izglītības ministrijā bija. Un viena no šīm darba grupām bija tieši par mazajām lauku skolām. Jo valdība tajā laikā savā rīcības plānā bija ierakstījusi, ka tomēr atradīs kādu modeli, kā palīdzēt mazajām lauku skolām. Sākumā šī ideja bija stipri neticama, un tomēr 2012. gadā, kad tika izstrādātas jaunās politikas iniciatīvas, tika panākta koeficientu maiņa mazajām lauku skolām, respektīvi visām skolām, kur skolēnu skaits bija līdz 100, tika mainīts sākumskolas koeficients no 0,75, precizējuši tiem deputātiem, kas nesaprot, šobrīd modelī naudas sekos skolniekam ir trīs koeficienti. 1. 4. klasē 0,75, 5. 9. 1, vidusskolā 1,25. Tas ir vajadzīgs, lai mācītu plānu realizētu. Un tika mainīts šis te koeficients mazajām lauku skolām, tika mainīts koeficients no 0,75 uz 1. Respektīvi, visām lauku skolām, kurām skolnieku skaits bija līdz 100, valsts papildus dotēja medikācijas. Ogres novads tieši šajā laikā izdarīja soli, veicot optimizāciju, apvienojot šīs mazās lauku skolas pie skolu lielāku skolu filiāliem, nesaušu par lielu skolu filiāliem. Un šobrīdējā situācija ir tāda, ka piemēram uz 1. septembri Daurupas pamatskolā ir 44 skolēni, Meņģeles filiālē 32, Mazozdola 28, kopā 104 bērni. Ja šīs skolas būtu atsevišķi kā pamatskolas, viņi saņemtu šo te citādo finansējumu, respektīvi valdība valsts dotētu līdz koeficientam 1. Diemžēl šis lēmums nebija, manuprāt, pārdomāts, un mēs varam tagad teikt, vilciens ir aizgājis, jo neviens šīs skolas atjaunot neļaus, tāpēc ka skolu atvēršanu saskaņo izglītības un zinātnes ministrija optimizācija veikta, taču nauda, ko mēs novadam, lielāku vai mazāku summu aizgāja tomēr garām.
Tajā laikā pavisam vienkārši nauda tika noņemta lielajām skolām. Šajā gadā lielajām skolām, es uzskatu solidāri, godīgi, paskaidrojot, tika noņemta 3,5%. Pagājušā gadā tie bija 5%, iepriekšējā gadā 8%, vēl iepriekšējā gadā 10%. Tā kā es uzskatu, ka runāt par darbību, bezdarbību, analīzi kaut kādu, nu, droši vien, ka jāpaskatās ir mazliet plašākā jomā. Ja mēs runājam par precedentu, par ko Kūtas kundze minēja ārkārtas sēdē, pēdējais, ko vēlos teikt, ka pagājušā gadā es arī ierosināju, ka līdzīga situācija, kur skolēnu skaits ļoti strauji aug, ir vakara nodaļās un minēju arī savu piemēru augstu. Pirmās vidusskolas piemēru, kā septembrī skolēnu skaits ir viens, bet oktobrī, ap 10. oktobri, tie ir apmēram 70-80 bērni jaunieši vairāk kā iepriekšējā gadā. Droši vien, kad arī tad vajadzēja rīkoties, un tas arī notiek gadu no gada, ka šie bērni tomēr tiek mācīti bez finansējuma. Noteikti nepiekritīšu teiktajam, ka mēs noteikamies ar bezdarbību. Domāju, ka mana rīcība turpmākā būs vispirms sazināties ar Izglītības un zinātnes ministru Bruvietes kundzi, par šo situāciju un tātad sagaidīt Izglītības ministrijas vēstuli, ja viņi vēl nav atnākusi atbilde, bet varbūt, kad jau ir vakar vai šodien. Un droši vien vēsties pie citām iestādēm, respektīvi, ja mūsu valstī ir noteikti visiem vienādas tiesības iegūt izglītību un valsts par to maksā, tad droši vien arī šiem 132 bērniem ir tiesības saņemt valsts finansējumu. Es domāju, iesaistīt tiesību sargu, nedomāju iet uz satversmes tiesu, jo droši vien tas būs pārāk ilgs laiks, lai cīnītos, bet tomēr meklēt šo finansējumu, un es domāju, ka tas arī tiks pārskatīts, jo, manuprāt, šīs jaunās pieņemtās normas īsti nav pretrunā ar vienlīdzības principiem saistībā ar izglītību. Tā kā teikt par bezdarbību un to, ka mēs neko nedaram, es laikam šeit atļaušos deputātiem tomēr norādīt, ka daram un darīsim, un es ceru, ka arī kāds risinājums tiks atrasts. Paldies par uzmanību. Paldies par Inetes kundzes skaidrojumu. Tieši tas arī bija jautājums pagājušā sēdē, kurā es uzdevu, tā kā jūs nebijāt klāt, kad es nopiedu domas vadībai, kas ir darīts, lai mēs novērstu šo te precedentu, ka 132 skolniekiem nav iegūts finansējumu šiem pēdējiem 4 mēnešiem. Kā mums skaidroja Silvijas kundze, ka tie ir vairāk kā 13 tūkstoši mēnesi. Bet, nu, tā, protams, jums ir precizēta informācija. Tieši tāds arī bija jautājums. Un paldies, Inetes kundze, ka jūs esat darījuši vairāk nekā tikai rakstījuši informatīvas vēstules izglītības zinātnes ministrijai, jo man liekas, ka viņi strādājošajā sistēmā pietiekoši ilgus gadus, jūs ļoti labi ziniet, ka šīs informatīvās vēstules parasti iegūst atbildnē. Un, bet ja aktīvi darbojās un iesaist, tad arī šo finansējumu var panākt. Un es nedomāju, ka novadam ir jāmeklē finansējums no savām rezervēm, jo arī ministrija var atrast finansējumu savās rezervēs. Ir tikai jācīnās, bet ir jācīnās kopā pašvaldībām, kas to dara un šo te šīte, mums, protams, Ogres novads ir vissāpīgākā situācijā, jo finansējums ir vismazāk iedots, bet citas pašvaldības arī ir līdzīgā situācijā, kurām šis tu bērnu skaits atšķirās. Tā kā tas arī bija mans jautājums, bet attiecībā par iepriekšējo periodu un jūsu skaidrojumu, tam atpalika īsti neskaidrs. Šeit izskanēja pārmetums, ka iepriekšējos gados mēs esam mazās skolas, kurās, kā jūs tagad minējāt, ir 20-30 bērni. Mēs neesam izlikvidējuši, bet izveidoši pa filiāliem, tad jūs tā kā domājat, ka mums tad vajadzēja nezinot, ka pēc dažiem gadiem mainīsies finansējums līdz 100 bērniem skolām uz viens no 75, ka mums vajadzēja viņus likvidēt, jo tajā laikā citas iespējas nebija. Atbildēšu, nevis nezinot, kas notiks pēc dažiem gadiem, domāju, ka tajā laikā vajadzēja sekot līdzi, kas notiek Izglītības un zinātnes ministrijā, sekot jaunās politikas iniciatīvām, kas tika aprakstītas daudz un dažādos dokumentos, kur tas arī tika iepriekš pateikts. Vienkārši domāju, ka netika veikti aprēķini, lai saprastu, ko Ogres novadam maksāja šo skolu
filiāļu izveidošana un ko maksāja, mēs, ja šīs mazās skolas būtu saņēmuši šo mēģi dotāciju papildus, kā to valsts ar 12. vai 13. kādu sāka maksāt. Vienkārši vajadzēja modelēt un veikt aprēķinus. Bet par iepriekšējo vēstuļu rakstīšanu tomēr teikšu tā, ka lai Lukas noveda dome savu darbību tomēr pierādītu un parādītu, ir vispirms jāvēršās pie naudas sadalītā izglītības un zinātnes ministrijas un tikai tajā gadījumā, kad būs atteikuma vēstule, tālāk var griezties un cīnīties par šo finansējumu, tā kā šeit nelīdz ne telefonu sarunas, nekādas citas dokumentam, rakstiskam ir dokumentu spēks, kur tālāk var vērsties citās instancēs. Tā kā Silvijas kundze pareizi ārkārtas sēdē teica, vēstule ir uzrakstīta par divas, gaidam atbildi un tālāk rīkosimies. Paldies! Tālāk mums visiem pievienot informāciju par Raimonda Ozola jubilejas koncertu ar izmaiņām tātad par godu pilsoņiem 16 biļetes klāt. Pamainīt tā sadalījumus, ja. Tātad nākamā domes sēde. Ir komentāri par šo? No kāds ir būs šis finansējums par papildus biļetēm no tā? Nā, papildus tur ir sadalīts tās 50, bišķi citādāk. Nākamā komiteja sēda 9. oktobrī, komiteja 16. domas sēde. Visiem tika izsūtīti plāni par nākamajām sēdēm, vai ir iebildumi par izmaiņām. Mēs uz nākamo domas sēdi varētu likt tiekšā, tātad janvāris un aprīlis ir izmaiņas. Par nedēļu vēlāk nekā parasti. Ja nav iebildumu, tad uz nākamā domas sēde mēs liekam šādu sarakstu iekšā. Pie domas sēdes darba kārtība šodien 22 finanšu tautsaimniecības komitejas jautājumi, 4 finanšu, 7 sociālo lietu un 3 slēgtajā daļā un 2 papildus iepļaujamie jautājumi. Lūdzu balsojumu par šos domas sēdes darba kārtību. Paldies. Saimniecības komitejas jautājumi. Par korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja vēstules izskatīšanu, ka pieejams būs. Lēmuma projekta nav izmaiņa. Jautājumi. Lūdzu balsojumu par sagatavoto lēmuma projektu. Kurš par? Paldies. Balsīgi. Par saistošo noteikumu 28.2014. gada grozījumu 2013. gada 21. marta saistošajos noteikumos Ogres novada pašvaldības palīdzības piešķiršanas kārtība energoefektivitātes pasākuma veikšanai ir daudz dzīvokļu dzīvojamās mājās pieņemšana. Zeldiškums. Lēmuma projekts bez izmaiņām. Lūdzu jautājumi. Lūdzu balsojumu par lēmuma projektu. Kurš par? Paldies. Atbalstīgi. Par domes 2014. gada 16. jūnija lēmumu par saistošo noteikumu Ogres novada pašvaldības līdzfinansējuma piešķiršanas kārtību Ogres pilsētas privāto dzīvojumu un māju pieslēgšanai pilsētas centralizētājiem ūdens apgādes un kanalizācijas tīkliem pieņemšanu atcelšanu. Bet mēs izmaiņām lēmumu projektu. Tā, lūdzu balsojumu par sagatavoto lēmumu projektu. Paldies. Pret, atturas. Pret vai? Pret. Pret. Par lokālu plānojumu izstrādes uzsākšanu Ogres novada Ogres pilsētas teritorijā starp Kalna prospektu Rīgas ielu uz Ieda ielu un Ogres klubu pie. Apvienot. Tā, man jau ir izskatījis no cāniecības sēdā, un tad ir zinājumi. Jautājumi? Mums balsojumi par sagatavoto lēmumu projektu. Kurš par? Paldies. Pret. Apturas. Par Ogres un Ikšķils novada pašvaldības aģentūras Ogres un Ikšķils turisma attīstības aģentūra 2013. gada publisko pārskatu. Komentārs. Lēmumu projektu ir izmaiņā. Jautājumi. Mums balsojumi par sagatavoto lēmumu projektu. Kurš par? Paldies. Pret. Apturas. Par līgumu noslēgšanu par gāzes vada izbūves Zvaigžņelā, Ogrē, Ogrē, Lastiņkundze. Lēmuma projekts bez izmaiņām, informācija papildināta saskaņoto līguma projektu. Jautājumu.
Balsojam par sagrupu lēmumu projektu. Kurš par? Paldies. Pret. Atturas. Nav. Par zemes vienības urbi 153 iznomāšanu. Jansona. Nolabojumu papildinājumu. Ok. Lūdzu, balsojam par lēmumu projektu. Kurš par? Paldies. Par zemes vienības ranka 13 ogres gals piekritību un iznomāšanu Astrīdai Līdekai. Jautājumi? Balsojam par lēmumu projektu. Kurš par? Paldies. Vienbalsīgi. Par nekustamo īpašumu daļu iznomāšanas jā, LMT. Lēmumu projektu papildināts ar atsaucu uz normatīvu aktu ministru kabineta noteikumu numuru 515 un informāciju ar nomas maksas aprēķinu. Jautājumi? Jautājumi nav uz balsojumu par sagatavoto lēmumu projektu. Kurš par? Paldies. Pretis. Atturas. Paldies. Par Ogres novada pašvaldības Ķēpenes pagastu pārvaldes dzeramā ūdens un kanalizācijas ūdeņu savākšanas un attīrīšanas maksas apstiprināšanu. Grāvīts, Labrīt. Vēl projekts bez izmaiņām. Jautājumi? Uz balsojumu. Kurš par? Paldies. Vienbalsīgi. Jautājums no punkta 11 līdz 21 vai ir izmaiņas lēmumu projektos? Lēmumu projektos izmaiņu nav. Tātad par Ogres novada pašvaldības Madlenes pagastu pārvaldes pakalpojumu centrāžu apstiprināšanu, par zemes vienības Vītnes Madlenes pagastā piekritību Ogres novada pašvaldībai, par zemes vienības Jaunkļaviņas pietarību pašvaldībai, piekritību par zemes vienības Pīpenes, par zemes vienības ar kadastru numuru 117 pēdējie cipari, par Ogres novada pašvaldību piedarošā zemes vienības Jaunrītis un Tažos, iznomāšana Raimondam Ivanovam par zemes lietošanas tiesību izbeigšanu un zemes vienībām Govas, Čapazes, Cepļu, Taukātnes, Nomalas un Putviņu Tauru pagastā piekritību pašvaldībai par zemes vienības Apsēnes, Tiķenes, Kalna, Āderes, Mežsarga, jā. Zemdegas, Bajāri, Pūces, Lauciņu un Liepiņas Taurupas pagastā piekritību, par zemes vienības Štāles Taurupas pagastā piekritību pašvaldībai, par zemes vienības un ar kadrus numuru 57 pēdējie cipari piekritību, un par Ogres novada pašvaldībā piekritošā zemes vienības Vārnas Purvas un Tumšais Purvas Mazodola pagastā iznomāšanu. Vai ir jautājumi tāda priekšlikums vienā balsojumā par šiem punktiem? Balsot kurš par? Paldies. Pret. Atturas. Vai ir jautājumi par šiem lēmumu projektiem? Jautājumi nav. Lūdzu balsojumi par sagatavotiem lēmumu projektiem. Kurš par? Paldies. Pret. Atturas. Nav. Paldies. Par ikgadēju atvaļinājumu daļas piešķiršanu Ogres novada daļas priekšsēdētājiem. Atvaļinājums priekšsēdētājs iesniedzis iespējumu, ka viņš vēlās arī atvaļinājumā doties no 19. decembra līdz 10. janvāra 15. gadā. Tās 11 darba dienas. Un kopā sanāk 16 darba dienas par periodu. Jautājums. Lūdzu, balsojam par sagatavoto lēmumu projektu. Kurš par? Paldies. Pret. Atturas. Finansu atbalstu Raimondam Ikusam Vitolijam, dalībai hokeja turnīrā Bauer Eiro Hokeja Invite. Šajā jums lēmu projektā izmaiņu nav. Jautājumi? Jautājumi nav. Uz balsojumu par sagatavoto lēmu projektu. Kurš par? Paldies. Pret. Atturas. Par finansu atbalstu Raimondam Liepiņam dalībai pasaules armrestu čempionātā. Šajā jums lēmu projektā nav izmaiņu. Jautājumi? Balsojam par lēmumu projektu. Paldies. Pret. Atturas. No. Par Ogres novada pašvaldības vispārējās interešu un profesionālās ievirzes izglītības iestāžu vadītājiem un pirmskolas izglītības iestāžu vadītājiem un viņu vietniekiem amatalgā. Pirmskolā.
Šajā domas lēmuma projektā pašā izmaiņa nav. Ir precizēts pievienotais dokuments, kas ir informatīvās kārtas par aizsošu aizsardzības iestāžu vadītāju amata algu likmeni. Un precizējums par to, ka priekšskolas izglītības iestāžu vadītājiem ir cita nosacījumi nekā vispārējās pamatizglītības un vidējās un profesionālās pieredzes izglītības iestāžu vadītājiem. Tur ir pievienots izraksts no MK noteikumiem un precizēta tabuliem. Uz jautājumu par lēmumu projektu? Jautājumu nav lūdzu balsojumu par lēmumu projektu, kurš par? Paldies. Sienīt mums nepiedalā. Paldies. Par grozījumu Ogres novada pašvaldības 28. augusta 2014. Gada lēmumā par SIA Brīga iesniegumu par līdzfinansējumu Raimonda Ozola koncertam izskatīšanu. Vēlāk. Sagatavotājā lēmuma projektā izmaiņu nav. Jautājumi? Kāda pučuma? Ar piebildi, ka pēc tam tiks pārskatīts, kāda būs ienākuma, kas un pie budžeta grozījumiem būs nepieciešams, tad būs papildu finansējums no domas. Ne, par Brīgu bija runa tāda, kad, ja tur, piemēram, apmeklējumi nav mīnusā pasākums, tad attiecīgi tad ir mīnusā pārskata. Tad viņiem ir mīnusā. To tad ļausim atsimēties vēl. Pasreiz par šo lēmumu projektu jautājumu vairāk nav lūdzu balsojumu, kurš pat. Paldies. Pret? Turas. Sociālā lieta komiteja jautājums. Par dzīvokļu īpašumu numur 31 tīnu žēlā 16 nogrē pieņemšanu Ogres novada pašvaldības īpašumā lastīt. Jā, jautājumi? Jautājumi nav lūdzu balsojumu par lēmumu projektu, kurš par? Des, pret, atturas. Par izmaiņām Ogres novada izglītības iestāžu vadītāju konsultatīvās komisijas sastāvā. Šķēles un tad. Tā kā pagājušais tamāks kundze nebija, tad varbūt šoreiz jūs varat skaidrot, jo pavasara pusē tika teikts, ka šī komisija tiks likvidēta un jauns veidojums būs. Kāpēc tad mēs tagad redzam, ka izglītības iestāžu vadītāji šī komisija saglabāta un kāda tad nākošā plānotā darbība? Jā, labprāt, paskaidrošu. Tiešām pavasara pusē man bija, ne tikai man vienai, doma, ka vajadzētu šo konsultatīvo komisiju mazliet aktivizēt, jo analizējot un pašai piedaloties iepriekšējās konsultatīvās komisijas, iepriekšējos gados konsultatīvās komisijas darbā, man bija sajūta, ka ne visi direktori aktīvi šajā konsultatīvajā komisijā darbojās. Pētot un skatoties, kā tas Latvijā notiek citur, jā, radās doma par direktoru padomes veidošanu un pat tapa direktoru padomes nolikums. Tiesa gan par direktoru padomes izvirzītajiem kandidātiem direktori sāka savā veidā izteikt pretenzijas, jo respektīvi mana doma bija, ka direktoru padome varētu darboties 9 cilvēku sastāvā līdz 10 cilvēku sastāvā. Un tomēr pēc šīm te sarunām ar direktoriem saņēmu diezgan daudz iebildumus tieši no tiem direktoriem, kas ir kā jauni direktori stājušies amatā, uzskatot, ka viņi arī ļoti aktīvi vēlas darboties lēmumu pieņemšanā. Saņēmu arī iebildus no lauku skolu direktoriem, filiāļu vadītājiem par to, ka
tomēr virzot uz direktoru padomu vairāk iestādes skolas direktors, tomēr netiks ievērotas viņu intereses. Tāpēc no šo visu ieteikumu rezultātā tomēr piekritu tiem deputātiem, kas mani pārliecināja, ka tomēr direktora konsultatīvajā padomē jādarbojas ar pilnīgi visiem direktoriem. Tiesa gan es mazliet paskatījos iepriekšējo gadu konsultatīvās komisijas darbību, stundas, visu pārējo, un uzskatu, ka konsultatīvajai komisijai pat, ja sastāvs paliek iepriekšējais, ir jādarbojas mazliet citādāk, jo iepriekšējo gadu komitejas uzskaitas tabeles rāda, ka lielākais darbs un svars ir bijis komisijas vadītāja Vētes kundzei un komisijas vadītājas vietniecei Kūpes kundzei, kuras katru mēnesi ir 20 stundas nostrādātas, bet pārējie komisijas locekļi, direktori ir regulāri 4 stundas strādājuši. Tā kā mans viedoklis, ka komisija jāstrādā savādāk, un es ceru, ka viņa arī strādā savādāk, iesaistot pilnīgi visus skolu direktorus. Es arī gribētu tomēr, mēs visi lūdzam vārdu. Es tomēr gribētu varbūt teikt, ka to, ko es arī vēroju, kādā veidā tas viss veidojās, ka lauku skolas netiek pārstāvētas un lauku skolas, piemēram, Madlienas vidusskola, kas ir lielākā lauku skola, viņa netiek iekļauta Hūgas pirmā vidusskola, kas ir viena no lielākajām skolām valstī, netiek iekļauta. Nu, tāpēc arī šī gadījumā mēs izteicām šīs te pažas par to, ka ir jābūt šī te pārstāvniecība, ir jārunāt tām problēmām, un kur iespējas vairāk koncentrējās mums šie te bērni, un arī tā pašā lauku skolā, tās lauku skolas, tās problēmas ir aktuālas, un par viņām ir jārunā un jādomā, kādā veidā kopā mēs viņus risināsim. Tāpēc arī nepieciešama ir šāda pārstāvniecība. Paldies, Lūk. Man jau patiešām rada prieks par dzirdēt, ka tagadējā domas vadība tomēr ir nonākusi pie secinājuma, ka šajā konsultatīvā komisija šī darba forma ir optimāla un laba, un šeit tiek pārstāvēti visi direktori. Mēs vēlreiz uzsveru, ka visi direktori, kā tas ir visus šos gadus bijis, jo šīs te problēmas ne jau tādēļ, ka skola ir mazāka šajā skolā, ir mazāk un tomēr kopīgi ar kolēģiem tiekoties un diskutējot, kā pieaicinot konsultantus, kas līdz šim notika regulāri šajā te konsultatīvā komisijā, manuprāt, bija ļoti laba darba forma. Un kaut ko papildināt, tas ir, protams, tikai labi un apsveicami, bet to, ka šeit neveidojas kaut kāda jauna struktūra, kur izredzētie direktori tikai tie, kas un lemj par mūsu izglītības sistēmu novadā, manuprāt, ir ļoti optimāli. Tagad, tā kā man ir gandarījums, ka arī turpmāk darbosies šāda komisija un šo te darbu pilnveidos un strādās visu skolu interesēs, lai mūsu sistēmu uzlabotos. Jā, es domāju, ka forma, varbūt formai nav īsti tā nozīme, kāda ir forma galvenais, lai šis darbs būtu efektīvs, lai tiktu panākts rezultāts, un man bija prieks patiešām no īpaši jauno skolu direktoriem, kas tikko tika ievēlēti šī gada vasarā, par to, ka arī viņi izrādīja interesi un vēlējās darboties, tāpēc un arī mani deputāti daļa mani pārliecināja, ka šāds te direktoru padomes veidojums īsti nepārstāvētu visu skolu direktoru intereses. Es arī gribēju teikt, ka mēs arī gribēju pateikt paldies arī Puķis kundzei par atzinumu, kad viņi arī atzīst, ka šie cilvēki, kas darbojās tagad izglītības jomā, ka viņi profesionāļi un ka šo te ceļi, ko izvēlējušies profesionāli un pareizi un labāk, varbūt tās kā bija arī iepriekš. Paldies! Paldies, ka jūs turpiniet un tikai negraujiet. Paldies! Man savukārt prieku beidzot mēs laikam no labām pusēm atzīstam dažus. Kāds pasaka, kāda laba labi vienā otrajā pusē. Tas ir pirmais žests, ka mums varbūt darbs ir bišķi labāks prieks kopīgiem spēkiem. Paldies tātad par lēmumu projektu, kur lūdzu balsojumu, kurš par. Paldies, pret, atturas. Par grozījumiem Ogres novada pašvaldība
12. gada 27. septembra noteikumos noteikumu par kārtību, kad augusta novada pašvaldība nosaka pirmskolas izglītības iestāžu grupu piepildījumu, pedagogu amatu vienības un pedagogu darba samaksu grundskolu. Šajā domas lēmuma projektā ir veikts nelielas izmaiņas un precizējumi. Ir pievienota papildus informācija par to, ko lūdza iepriekšējā komitejas sēdē par logopēdu likmēm. Ir pārskatījums pievienots par to, kādas šobrīd ir esošās pēc logopēdu likmes un cik būtu nepieciešams papildus likmes. Tātad kopumā šobrīd ir 7,69 likmes. Papildus pēc jaunajiem aprēķiniem, kas būs ietverti šajos grozījumos, būtu vajadzīgi 2,51 likmes, kopumā novada būtu 10,5 likmes, un šīs 10,2 likmes tad tiek pārdalītas to, ko var finansēt no saņemtās mēģinācijas pēc 6-gadīgajiem bērniem un arī no pašvaldības budžeta. Un tas ir tāds mainīgs skaits, skatoties, cik mums liela ir pieejama meditācija un kā tas tāpat tās tiek sadalīts ar pašvaldības un šo te meditāciju budžetu. Vēl ir veikti precizējumi pārskatot šīs te likmes saistībā ar pirmskolas izglītības iestādes tālību tieši par šīm te divām jaunajām grupām. Šajos mūsu noteikumos tieši divos punktos ir atrunāta pedagoģiskās likmes sporta trenerim basteinā un tieši latviešu valodas skolotājiem, kas ir saistīts ar 5-6 bērnu apmācību. Un šajos punktos tātad domas lēmumā arī ir lūgums veikt precizējumus, aizstājot skaidrus 7-9 punktā 1,0 ar 1,2 un 7-10 punktā skaidru 1,0 ar skaidru 1,25. Tāpat kā mēs runājām, ir papildzināts domas lēmuma projekts ar to, no kura laika šīs izmaiņas spēkā. Stājas spēkā, kas jau 2014. gada cilvēks. Cilvēki par lēmu projektu. Droši vien te ir veikt aprēķina, cik tas finansiāli šajos 4 mēnešos arī būs nepieciešams no budžeta. Tur tajā papildus informācijā ir apakšā redzams arī finansējums. Tas ir mēnesī šobrīd ir 1054 eiro. Un 4 mēnešos 3913, bet tas nav teikt, tas būs no pašvaldības, tas tāpat tiek sadalīts kopējā šajā te. Jo nu, pirmskolās mēs nevaram visu nofinansēt no meditācijas un no pašvaldības, līdz ar to tā ir tāda mainīga daļa, un skatoties finansēšanas sadalē, nu, kā tas tiek proporcionāli sadalīts ar pašvaldības budžetu un valsts budžetu meditāciju. Gribu lūgt deputātus atbalstīt šo te priekšlikumu tādēļ, ka mana pedagoģiskā pieredze saka un viss, ko es esmu savā dzīvē sapratusi saistībā ar atbalstu pasākumiem, liecina, ka jo agrāk bērnam tiek sniegta logopēdiskā palīdzība, jo vieglāk šo defektu ir iespējams labot. Un tāpēc arī mums ar Širo kungu piedaloties pedagoģiskā medicīniskās komisijas sēdē jau radās pavasarī šī doma, ka logopēdu likmu skaits noteikti tūlis novadā ir jāpalielina, jo bērniem tas ir nepieciešams, ļoti daudz bērniem tas ir nepieciešams, tāpēc es domāju, ka lai nu kur, bet saistībā ar logopēdu likmu palielināšanu mums noteikti šis lēmums ir jāpieņem pozitīvs. Jautājums man tikai ir par cik es redzu saulītes vadītāju. Jautājums ir man, kāpēc jūs tik vēlu iesniegumu uzrakstījāt par šo te papildus likmēm, un vai ar šo te, kas tagad ir pieprasīts, jums būs pietiekuši? Es varbūt precizēšu to, ka šis te iesniegums, par kuru saistībā, šie te grozījumi nav saistībā ar iesniegumu. Šie ir papildus, kas ir darba gaitā pārskatot, viņi ir izveidojušies, jo šeit ir runa par pedagoģiskiem amatiem, ko mēs nosakam saistībā ar šo kārtību, bet tas iesniegums, ka to mums tālāk būs izskatīts, tas būs saistībā ar saimnieku. Tas jautājums būs pēc tam. Jā.
Lūdzu vēl jautājumu. Jautājumu nav. Lūdzu balsojumu par lēmumu projektu. Kurš par? Paldies. Atturas. Rogaša novada Madlēnas bāriņties, Rogaša novada Suntežu bāriņties un Rogaša novada Taurupu bāriņties reorganizācija. Vēdzētīs ko? Pagājušajās komitejas sēdē tika ierosināts pievienot pietvārdu šai bāriņties nosaukumam, konsultējoties ar speciālistiem, ar juristiem. Juridiski tas tā kā, ja mēs skatītos pēc pieredzes, kā mums ir nosaukt Lūgas bāriņtiesa, tas arī tā kā neatbilst. Un šeit ir ienācis priekšlikums, un tomēr, lai mēs saprastu, kurā vietā ir pamata darba vieta šīm bāriņtiesām, tad būtu un šeit, ja citi deputāti neiebilst, kas lēma par šo iepriekšējo nosaukumu, mums varētu būt pievienots tomēr šis Madlēnas nosaukums, ko arī Kūtas kundze tā kā vēlās redzēt, un arī likums tā kā lūdz vietvārdu iekļaut šajā nosaukumā. Tad vēl šorīt konsultējoties ar valstiem, kad bija piesaistīta šī organizācijas procesa darbā, tad varētu būt Logas novada pagastu Madlēnas bāriņtiesa, ja mēs šādā veidā lemtu pie domas dalāk, tad mēs varētu pievienot šādu nosaukumu, lai šis ietvārds būtu kaut gan pēc būtības mums būtu jānosauc visu pagastu, kas tiek ļaut šajā bāriņtiesā. Tad Kūtas kundze, ja ir šī prasība, tad arī citi neiebild, kas visi ir piedzies organizācijas procesā, pievienot šo nosaukumu veidot Lūgas novada pagastu Madlēnas bāriņtiesa. Jūs un tad... Nē, nu kā nav prasīt, no kurā tas tikai radīs skaidrīgi, kuros dokumentos paskatoties, mēs skatīsim, kurā vietā cilvēki strādā. Tad es domāju, ka šeit balsojot mēs piepītām, ka normatīvajos aktos, ko mēs esam sagatavojuši, nosaukumā būtu jāatrodas nolēt pagastu Madlēnas bāriņtiesa. Varbūt ir tā. Kundējais aktos būtu Logas novada pagastu bāriņtiesa Madlēnā. Nevis Madlēnas, bet Madlēnā. Tā, un šeit. Kas valodas mācību varētu kaut ko? Vai nu Madlēnā, tad varbūt tādā veidā, jo es saku, ja mums būtu jānosauc, tad mums būtu jānosauc visi pagasti. Bet pirmajā tikšanās reizē tomēr viens nepieprasīja vietvārdu ievietot šeit, kurā tad vietā. Un tad paliekam kā ir, nu tad lai paliek kā ir. Vai būs novada pagasti vārīties, jo plāk. Labi, un tur nolikumā jau viss bija, ja, tad balsosim par sagatavotu lēmu projektu. Ja būs nepieciešams, kāds mums norādīs mūsu nepilnībā, mēs varam arī to padrozīt. Vēl ir komentāri, priekšu kuru. Vienāk jautājumu nav, lūdzu balsojumu par lēmu projektu. Kurš par? Paldies, pret, turas. Rogaša novada pašvaldības vispārējās pirmskolas izglītības iestādes Dzīpariņš, vadītājs Ērikas Zirnes atbrīvošanu no āmata. Šķēru kundze. Pagājuši komitejas ēdēs šis lēmums gāja kā par Dzīpariņu un Ādolītes vadītāju amatiem, bet vakar tika saņemts Ādolītes vadītājs atsaukums, nesauc savu izsniegumu, līdz ar to lēmu projektā, kur bija runa par Ādolītu, viss tika izņemts. Palika tikai par Dzīpari. Un konkursu arī tiks organizēts uz Dzīpariņu vadītājs. Lūdzu, Tomas, mums. Jā, nu, diemžēl laiks ir izdarījis mazliet savas korekcijas, un pa šo laiku ir pieņemti jauni ministra kabineta noteikumi, precīzi 19. augustā 2014. gada. 19. augustā, tad, kad šis lēmums tika gatavots uz komitejas sēdi, šie noteikumi vēl netika. Viņam nestājās spētā, arī pētot ministra kabineta mājaslapā, tātad datums, ar kuru šie noteikumi stājas spētā, bija tukšs,
Taču par šo laiku ir datums uzradies, un tas ir 5. septembris, respektīvi ar 2014. gada 5. septembri jauna ministra kabineta noteikumi, kas nostata kārtību, kādā kārtību un vērtēšanas nosacījums valsts un pašvaldību izglītības iestāžu vadītāju un pašvaldību izglītības pārvaldes vadītāju amatu pretendentu atklasē. Tā kā mums šobrīd ir jārīkojās pēc šiem te jaunajiem noteikumiem. Ja mēs būtu 25. augustā Zirnas kundzes iesnieguma uzrakstīšanas brīdī pieņēmuši lēmumu nemaksāšu atvaļinājumu kompensāciju un nenosakošu atvaļinājumu mēnešu laikā, mēs būtu iespējams šo procedūru būtu bijis veikt savādāk. Tagad ir cikli noteikumi, kas prasīs pietiekoši ilgu laiku. Ministra kabineta noteikumos ir atrakstīts, kad ir jābūt atlases konkursa nolikumam, gan kad ir jābūt iet par tiem pretendentu vērtēšanas metodikai, cik dienas konkursam ir no 20 līdz 30 dienām jāizsludina, ka tam ir jānotiek divās kārtās, tas viss ir jaunajos MK noteikumos atrunāts, tā kā personāla daļai jāuzdota rokas un jāsāk domāt par nolikumu, vērtēšanas kārtību un visu kā ir jaunajos MK noteikumos. Bet reāli vadītāju apstiprināšana uz apmēram diviem mēnešiem nu, teiksim, tā aizkavēsies, pienākumu izpildītājs droši vien būs jānozīmē vismaz uz šādu laiku. Un vēl komentāri jautājumi. Bet tad šajā lēmu projektā tad mums nav jāpasaka, kas tad šos te divus mēnešus vai cik nav, tu pēc tajā trešā oktobra vadīšu, tad... Izpildu direktors, izpildu direktoru vietnieks izdos rīkojumu par pienākumu izpildītāju nozīmēšanu uz šo laiku, kamēr notiks konkurss. Ja, protams, konkursā uzvarēs Ābelītes, pirmskolas izglītības iestādes vadītāji, tad līdzīgs konkurss varētu notikt arī ogras galā, bet to mēs šobrīd nevaram paredzēt, visam jānotiek likuma kārtībā. Tikai jautājums ir, kāpēc šie noteikumi stājās spēkā 5. septembri, domāju, ka izglītības ministrija bija nolēmusi, lai tad visi direktori, kas ir uz 1. septembri apstiprināti, arī strādā, tālāk kārtība būs šāda. Nu, teikšu tā, labi, ka mēs Madlienas vidusskolai paspējām direktoru apstiprināt 25. augustā. Vai tomēr tas, ka izpildu direktors ar savu rīkojumu nozīmēs izglītības iestāžu vadītāju pienākumu izpildītāju būs? Nepareizi? Atveidu laiku. Jautājums vakar tika uzdots juridiskai nodaļai, un tad varbūt Stefānis Kundze. Likums nosaka, ka ieceru un atbrīvo nome, ja? Bet nu, darba kārtībā risināts jautājums, ja kaut kā vienas dēļ nav iestādes vadītāji, tad to risina darba kārtībā nozīmējot pienākumu izpildītāju, jo nevienmēr šādam pienākumu izpildītājam var sasaukt domas sēdi, lai viņš šādā veidā iecelt. Ja? Un tas arī vēl prasa jautājumu noskaidrot, kurš tad to apņemās veikt. Tā kā nu, normatīvi akti neparedz, ka tam ir jābūt ar domu lēmumu. Tāpēc arī ir uzdodas izpildirektāru šajā jautājumu sakārtību. Tikai komentārs. Domāju, ka mūsu uzdevums ir nodrošināt, lai šīs izglītības iestādes Zīperiņš varbūt pēc tam arī Ābelīte sekmīgi darbotos, un tāpēc arī šis te pienākumu izpildītājs uz konkursu laiku ir jānozīmē. Domāju, ka tas viss ir loģiski un pareizi, un izpildu direktors atbild par darbiniekiem, tā skaitā arī pirmskolas izglītības iestāžu vadītāju. Lūdzu, balsojumu par sagatavoto lēmumu projektu. Kurš par? Paldies. Pret. Atpūs. Nav. Rizmaņā nogas novada nepilngadīgo lietu komisijas sastāvā. Šķēru stundu. Lēmumu projektu uz izmaiņā. Lūdzu, jautājumi. Lūdzu, balsojumu par lēmumu projektu, kurš par? Paldies, pret, atpūs, nav. Kaļa Kražociņa Madlienas mūzikas un mākslas skolas organizētā profesionālā sievietes izglītības programmas Taustiņa instrumenta spēle, aptagana spēle, ceturto mūzikas skolu audzēka ansambļu kaverāncā no konkursu nolikumu un dalības maksas apstiprināšanu. Grāmatas projekts bez izmaiņām. Jautājumi? Lūdzu balsojumu par lēmumu projektu, kurš par? Paldies, pret, atpūs, nav.
papildus iekļaujamie jautājumi. Par grozījumiem Ogres novada pašvaldības vispārējās pirmskolas izglītības iestādes Saulīte personāla amata un amatalbu likuma sarakstā. Protams, kundze. Šajā gadījumā ir sagatavots domas lēmums, ka ieteicams pamatojoties tas pirmskolas izglītības iestādes Saulīte vadītājas iesniegumu, kuriem lūdz teikt izmaiņas apstiprinātajos amata vienību sarakstos. Un pamatojoties uz šo te iesniegumu, ir sagatavots domas lēmuma projekts, kur ir mainīts skolotāju palīgs no 12 amata vienībām uz 14 amata vienībām saistībā ar divām jaunām pirmskolas izglītības iestāžu grupām. Ņemot vērā to, ka ir arī lūgums mainīt amata vienību skaitu medicīnas māstai un veļas noslēgumu mašīnu operatoram, izvērtējot situāciju, nākās secināt, ka papildus darbinieki nav plānoti pieņemt. Tātad šos te pašu amatu pildīs tie vēstošie Saulītes darbinieki, tikai saistībā šīm te divām jaunajām grupiņām palielināsies viņiem darba apjoms. Un šajā gadījumā tas ir plānots ar finansējumu, tātad amata algas palielinājumu likmi. Līdz ar to pie budžeta tas ir plānots un nav nepieciešams noteikt papildus amata vienības. Es tik varbūt arī uzdošu jautājumu Saulītes vadītājai, vai tad šobrīd visi grozījumi ir iesniegti, vienkārši es sapratu, ka iesniegums varētu būt un lietu ātrāk. Ja iesniegums varētu būt, bet tad viss finansējums, kas būtu vajadzīgs atrašanai divām grupām, bija paredzēts budžetā pagājušā gadā. Tas bija ielikts, es ielikstu. Ja drīk šeit mazu piebildu izteikt, varbūt jums ir maz attaisnojums, jo tādi remonta darbi kā jūsu iestādē šajā vasarā. Es patiešām šeit arī visu deputātu priekšā gribu teikt jums lielu paldies, jo jūs patiešām.